Labvakar, 29. novembrī ceturtdienā. Piedāvājam jums Kurzemes televīzijas sagatavoto pārraidskats no Ventspils. Studijā būšu kopā ar jums es, Zana Rutule. Otrdien Ventspils pilsētu pārklāja balta sniega sega. Līdz ar to darbu sniega tīrīšanā uzsāka pašvaldības uzņēmums labiekārtošanas kombināts. Ventspils pilsētā ielas tiek tīrītas prioritārā secībā – pakāpeniski. Sniegšanas gadījumā uz galvenajiem autoceļiem sniega tīrītāji tiek sūtīti atkārtoti. Pirmkārt, mums jau no novembra sākuma ir četras tehnikas vienības, tad ar lāpstu un attiecīgi sāles kaisītāji gatavas. Un dežūrēja diennakts režīmā. Arī, piemēram, šodien viņi dežūrēja. Būs sniegs, nebūs jābūt gataviem, ka būs un ka jāsāk strādāt uz svilpiem. Vēl piecas tehnikas vienības, ar kurām var uzlikt arī lāpstu un attiecīgi sāles kaisītāji, darbojās vasaras, rudens, pavasara režīmā, kopjot pilsētu, lai nebūtu putekļu, lapas un tā tālāk. Šonedēļ uzsākot sniega tīrīšanas sezonu labiekārtošanas kombināts kopumā nodarbināja 4 ziemas dienesta vienības, 3 smagās automašīnas ar sniega lāpstām un tehniskās sales kaisītājiem, kā arī vienu mehāniskās tīrīšanas traktoru vienību, kur veica darbu uz pilsētas veloceliņiem. Savukārt pie intensīvākas sniega krišanas Ventspils pilsētā darbu palīdz nodrošināt arī privātu uzņēmumi. Ir noslēgts līgums ar diezgan daudziem privātajām firmām, būvfirmām, kurām tehnika vasarā arī ziemā mazāk noslogota, viņi ir gatavi mums palīdzēt, tad, kad mums tas vajadzīgs, kad ir piesniedzis pilsēta, un galvenokārt tie ir stāvlaukumi, jo tos visgrūtāk kopt, un tur ir vispiņķerīgākais arī darbs, un tur pirmkārt jau bobketiem ir ko darīt. Nu, plus vēl ir pašiem 5 mašīnas, kas ir gatavas vēst sniegārā, nu, bet ja vajag, tad, protams, var nolīt. Nu, pēc būtības var nolīt tik, cik vajag, ka tik nauda ir. Šonedēļ pamazām kļūst siltāks un sinoptiķi prognozē, ka nākamajā nedēļā gaisa temperatūra būs virs nulles. Līdz ar to sniegs pamazām kusīs, bet Ventspils labiekārtošanas kombināts arī turpmāk sniegs iedzīvotājiem informāciju par pilsētas ielu tīrīšanu un uzkopšanu. Ventspils pilsētas pašvaldības atbalsts ir nodrošināts arī jaunajiem vecākiem. Finansiālu palīdzību pabalsta 210 eiro apmērā par vienu bērniņu sniedz tām ģimenēm, kur vecāki abi savu dzīves vietu ir deklarējuši Ventspils pilsētā. Bet ja tikai viens no vecākiem bērnu piedzimšanas dienā ir deklarēts Ventspilī, tad pabalsta apmērs ir 105 eiro. Lai pabalstu saņemtu, vienam no vecākiem jādodas uz dzimtsarakstu nodaļu, jāreģistrē bērniņa piedzimšana, līdzi ņemot personas apliecinošu dokumentu un ārstniecības iestādes izziņu, kurā apliecināts fakts par bērnu piedzimšanu. Pabalstu iespējams pieprasīt arī citai personai, ja abiem vecākiem nav iespēja ierasties, taču jāceras, ka tad līdzi jābūt pilnvarai. Pabalstam jaunie vecāki var pieteikties līdz pat bērniņa 6 mēnešu vecumam. To iespējams izdarīt sociālā dienesta filiālē Pārventā, Talsu ielā 39 vai arī pilsētā Raiņa ielā 10. Lai process būtu ātrāks, iesniegumu veidlapu iespējams izdrukāt un atnest jau aizpildītu. To iespējams atrast Ventspils LV mājaslapā. Šogad jaunajiem vecākiem vairs netiek ņemts vērā deklarēšanās ilgums Ventspils pilsētā, kā tas tika darīts līdz šim. Šogad 10 mēnešu laikā bērnu piedzimšanas pabalstu 210 eiro apmērā ir saņēmušas 200 ģimenes, savukārt pabalstu 105 eiro apmērā 27 ģimenes. Aktīvi turpinās būvdarbi pie Ventspils koncertzāles, kur vienlaikus mājvieta būs arī Ventspils mūzikas vidusskolas kolektīvam un audzēkņiem, kopumā aptuveni 600 cilvēkiem. Jaunajai ēkai, kur atrodas lielajā laukumā, kopējā platība 6880 kvadrātmetri. No tiem 75% paredzēti skolas vajadzībām, bet 25% koncertzāles funkciju īstenošanai. Rit pēdējie 4 mēneši līdz būvprojekta nodošanai. Vairāk zin pastāstīt komunālās pārvaldes direktors Andris Kausinieks. Mēs jau atgādinām, ka mēs sākam pagājušā gadā martā būvēt, un līguma termiņš mums bija 2 gadi. Apmēram plus mīnus, apmēram šis termiņš tiks ievērots, jo kaut kur tā apmēram martā vajadzētu pabeigt ar visu būvdarbus arī, jo, kā jūs redzat, pašlaik jumta izbūva notiek jau, nu, teiksim, tā noslēdzošajā fāzē.
Ir daudz aizķeršanās, protams, par projektu, kā jau vispār liels projekts, jo projekts nav vienkārši, šis gan no energoefektivitātes viedokļa, kur, kā minējām, to 13 dažās tehnoloģijas tiek izmantots, gan ļoti sarežģīts konstrukcijas jumts ir. Arhitekts Deivids Kuks aktīvi iesaistās darbos un meklē dažādas arhitektoniskos risinājumus. Nelielas grūtības sagādā tas, ka nav ierasts strādāt pēc Latvijas likumdošanas, taču sadarbībā ar būvniekiem sarežģījumi tiek veiksmīgi risināti un darbi tiek virzīti uz priekšu. Plānots, ka martā ēka tiks pabeigta un nodota eksploatācijā. Pēc tam sākta aprīkota ar nepieciešamo aprīkojumu. Arī, protams, iekšdarbi notiek jau, piemēram, lielajā zālē, tur jau izveidot visas akustiskās sienas izveidots jau ir jau un uzsākti krēsla montāža jau. Tas nozīmē, ka jau faktiski tā telpa ir tīra jābūt, lai krēslas sākt montēt. Un februāra sākumā būs arī atbrauks ērģērnieks, kas samontēs Vācijas ērģeļa būs meistars Klais, kas sāks ērģeļas būvēt. Koncertzālē atradīsies ne tikai ērģeļas, bet arī vertikālās 4 metru augstās klavieres. Taču darbs pie to izvietošanas sāksies vēlāk, ap nākamā gada maija mēnesi. Šobrīd aktīvs darbs ne tikai pie jumta, bet arī mācību klašu apdares. Kabinetos tiek ieklātas grīdas, ievietotas durvis un sienas tiek krāsotas. Faktiski tev kaut kur ap 0, mīnus 2, mīnus 3, tas nekas traks nav, ja būs, protams, kaut kur mīnus 10 un vairāk grādi, bet pēc statistikas jau tāda mīnus 10 un vairāk temperatūra tāds ir gadā ir 10 dienas Ventspilī, ja, un parasti tas ir kaut kur janvārs, februārs, tā kā mēs ceram, ka tie darbi tiks apdarīti jau. Un ka mēs tiksim jau līdz, jo nu, decembrī parasti ziema nav Ventspilī, mēs varam ceram, ka pabeigsim tos darbus. Nu, ja nu tiešām uznāks liela ziema, jā, nu tā mēs dabūsim tehnoloģisko pārtraukumu, kad taisīt kādu laiciņu un atsākt, kā laiks atkal atļaus. Jaunā koncertzāle tiks atklāta nākamā gada 25. jūlijā, dienā, kad Ventspils iegūs savu neatkarību. Atklāšanas pasākumā skanēs Ventspils mūzikas vidusskolas absolventa, komponista Raimonda Tiguļa īpaši pirmatskaņojums. Koncerta diriģents Māris Sirmais piedalīsies arī Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs, kā arī Ventspils mūzikas vidusskolas audzēkņi. Pašvaldības Sijā Udaka telpās notika iedzīvotāja informācijas diena, kurā Ventspilniekiem bija iespēja uzzināt par to, kas jādara, lai pieslēgtos pie ūdensvedu un kanalizācijas tīkliem un kā kļūt par Udakas klientu. Pēc uzņēmuma veiktās aptaujas rezultātiem tika secināts, ka aptuveni 350 mājas Ventspilī nav pieslēgušās ūdensvedas sistēmai, kā arī ne visi iedzīvotāji ir pietiekami informēti par īpašumu pieslēgšanas procesu un Udakas piedāvātajiem pakalpojumiem, kas šo procesu atvieglo. Pirmām kārtām ļoti daudz, faktiski vairāk nekā puse no šīm mājām izmanto tā saucamās sirsniņu mājas. Tas nozīmē, ka šīm mājām nav pat iekšējo komunikāciju, līdz ar to nu, viņiem arī faktiski nav arī nekādas intereses pieslēgties pie mūsu komunikācijām. Tā otrā daļa, mazākā puse, ja, kuriem faktiski ir kaut kādi iekšēji tīkli un arī ir gan nosētvertnes vai septiķi, nu, viņi atkal savukārt diezgan daudzi ir izteikuši interesi, jā, ka viņi būtu gatavi pieslēgties, bet pagaidām esošā situācija viņus apmierina. Ja izvēlaties izmantot ūdens apsaimniekošanas uzņēmumu Udaka pakalpojumus, lai pieslēgtu savu īpašumu ūdensvedu un kanalizācijas tīkliem, tad vispirms vajadzētu iesniegt Udakas tehniskajā daļā iesniegumu ar nepieciešamajiem dokumentiem. Tālāk pēc rīkojuma atļaujas saņemšanas ir jāizvēlas pieslēguma izbūve, kas var tikt organizēta divējādi, gan pašu spēkiem, gan ar SIA Udakas palīdzību. Tomēr iedzīvotājiem vajadzētu rēķināties, ka drošāk šādus darbus būtu uzticēt profesionāļiem vai vismaz niansēs konsultēties ar speciālistiem. Ja izvēlties izmantot Udakas pakalpojumus, tad jāvienojas par objekta apsaimniekošanas laiku un jānoslēdz līgums. Tāpat uzņēmums saviem klientiem piedāvā izmantot atlikto maksājumu. Tas nozīmē, ka izbūves pieslēguma izmaksas var tikt sadalītas vairākos termiņos līdz pat 2 gadiem. Privātmājas īpašnieks pats saviem spēkiem grib izrakt tātad izbūvēt komunikācijas vai, ja tas ir pasarežģīts, tad to var piedāvāt arī Udaka, kā es teicu, un ja tas finansiālās iespējas nav tik lielas, tad nav to iespēju, tad Udaka piedāvā arī šo maksājumu sadalīt 24 mēnešiem. Faktiski mēs arī pēc šīs aptaujas arī sākam pārdomāt, ka varbūt to atlikto maksājumu pat var pagarināt līdz 3 vai pat 4 gadiem.
Sīkāka informācija par ūdekas tehniskās dokumentācijas sagatavošanu un līgumu noslēgšanu zvanot pa tālruni 636-07-286 un 636-6-3010. Nākamais stāsts par to, kā cīnīties ar slimību, kā palīdzēt organismam un ķermenim tik galā ar traumām un hroniskām slimībām. Uz šiem jautājumiem atbildēs poliklīnikā strādājošie speciālisti. Ventspils pilsētas poliklīnikā iedzīvotājiem tiek piedāvāts plašs pakalpojumu klāsts. Te var saņemt arī rehabilitāciju pēc gūtajām traumām, pēc insulta, arī hronisko slimību gadījumā vai arī tad, ja kāda slimība sāsinājusies. Fonā ir operācija, tātad, kur mēs rehabilitējam pacientus ar stājas, gaitas problēmām pēc insultiem, ar parēzēm. Un tā kā fonā tur vēl ir veloergometrijas aparāts, kur mēs tā kā rehabilitējam pacientus arī monitorējot kardiovaskulāro sistēmu un arī zviedru stienu, kur mēs tā kā pacientus ar stājas un gaitas problēmām bērniem, principā mēs šeit strādājam no jaundzimušā vecuma līdz sirmam vecumam bez vecuma ierobežojuma. Iedzīvotājiem ir iespēja saņemt gan valsts apmaksātas medicīnas procedūras, gan maksas pakalpojumus. Vispirms gan jāgriežās pie ģimenes ārsta. Tad valsts apmaksāta rehabilitācija tur ir ar ģimenes ārsta nosūtījumu, viņš pierakstās pie rehabilitologa. Šeit jāatzīmē, ka ģimenes ārstam ir jānoformē gan tā diagnoze, ar ko viņš sūta pie rehabilitologa, un visas blakus esošās diagnozes, kas mums varētu ierobežot vai onkoloģiju, vai asins spiediens. Un tad mēs tā kā sastādām rehabilitācijas plānu, un tādā veidā tā kā grūti konkrēti pateikt, bet ir fizikālās medicīnas procedūras, fizioterapijas, masāžas, ergoterapijas un nu, daudz kas cits. Ja. Fizioterapijas kabinetā pirmajā stāvā mediķi nodarbojas ar bērniem un ar sievietēm, kuras gaida bērniņu. Īpašas fiziskās aktivitātes ir piemērotas topošajām māmiņām, kurām ir atļauts vingrot no 21. Līdz 30. Grūtniecības nedēļai. Vēl šai kabinetā ir iekārta, kura pacientam rada bezsvara stāvokļa sajūtu. Cilvēkam tiek piestiprinātas īpašas jostas un pateicoties tām muskuļi atslābinās. Kā atzīmē mediķi, muskuļi un mugurkauls atslābst, bet ķermenis turpina strādāt. Tas ir speciāls slinga aparāts, kas mūsu poliklīnikā ir no 16. Gada maija. Tas ir vingrinājuma kompleks, un ķermenis ir nedaudz tā kā bezsvara stāvoklī, gaisā. Līdz ar to sasprindzinās tieši dziļie mugurkaulu muskuļi. Vispirms pacientu izmeklējam, sastādam rehabilitācijas plānu. Tāda pilnībā ir pirmā nodarbība. Uz nodarbībām fizioterapijas kabinetā var nokļūt ar ģimenes ārsta vai ārsta rehabilitologa norīkojumu. Nodarbība, izmantojot šo iekārtu, ilgst no pusstundas līdz stundai, atkarībā no pacienta vajadzībām. Sākumā bija nedaudz grūti, bet ar šo aparātu viss atslābinās. Var pat salīdzināt ar izjūtām basēnā, pēc basēna. Neesmu gan bijusi kosmosā, bet varbūt arī tā. Vingrinājums izpildīt ir vieglāk. Man nedaudz muskuļi ir sākuši savādāk strādāt. Tie tā kā atjaunojas, es to jūtu. Arī cilvēki gados izmanto ārsta rehabilitologa pakalpojumus, kurš strādā ar šo aparatūru. Pirms katras nodarbības šiem pacientiem tiek izmērīts asinsspiediens, cilvēki tiek arī iztaujāti par pašsajūtu un tikai tad notiek pati procedūra. Fizioterapijas kabinetā pieejama arī krioterapijas iekārta. Tā ir krio iekārta, ja, ar kuru mēs varam darboties ar augstumu. Un tādējādi mēs varam panākt dažādus efektus. Tas atkarībā, ko mums vajag. Pieņemsim šo, mēs bieži vien izmantojam akūtajā iekaisuma fāzē, pēc operācijām, pēc traumām, kad ir tūska, lai to noņemtu, lai arī mazinātu sāpes, jo darbojoties ar augsto plūsmu, mēs rādam arī temperatūras tā kā, samazināšanos audos, un tā mēs tā kā veicinām šo šoka stāvokli audos, un tādējādi mēs iedarbojamies uz sāpju receptoriem, kuri tā kā maina savu atbildes reakciju tālāk. Ja? Un tā mēs arī pārējām to sāpju loku. Procedūrām ar šo iekārtu nav vecuma ierobežojumu, tomēr to neizmanto strādājot ar bērniem. Gados pārāk jaunie pacienti vēl neprot izteikt un izskaidrot savas izjūtas. Seansi krioterapijas iekārtā tiek kombinēti ar manuālo terapiju un citām procedūrām. Tas viss kopā ļauj sasniegt labus rezultātus.
Jau šajā nedēļas nogalē tiks atzīmēta pirmā advents svētdiena. Līdz ar to pilsētā tiks iedegti svētki rotājumi un visas pilsētas egles. Kā jau ierasts, pilsētas galvenā egle atrodas Rātslaukumā. Egles svinīgais iedegšanas pasākums notiks sestdien, 1. Decembrī, un sāksies 5:00. Pasākumā svētku sajūtu palīdzēs uzburt bērnu iemīļotie animāciju filmu Šreks tēli, Ezelītes Fiona, Šreks, Krusmāte Feja un citi. Svētdien 2. Decembrī mazie ventspilnieki ar ģimenēm tiek aicināti apmeklēt svētku eglītes iedegšanas pasākums 12:00 Ventspils bērnu pilsētiņā un 3:00 bērnu parkā Fantāzija. Kopš oktobra Ventspils centra sākumskola sadarbībā ar Ventspils digitālo centru piedalās Eiropas fonda sociālajā projektā. 5.-6. klašu skolēni divas reizes mēnesī padziļināti apgūst matemātiku un dabas zinības kopā ar digitālā centra pedagogiem, kuri spēr pirmos soļus robotikas elementu integrācijā mācību priekšmetos. Tas gan prasa pilnīgi citu līmeņu domāšanu gan tam pedagogam, gan tiem bērniem. Tas nozīmē, ka vairs izcils nebūs tas skolēns, kurš ļoti labi prot tikai matemātiku vai ļoti labi orientējas dabas zinībās, bet viņam ir jāspēj iziet visi šie etapi. Tas nozīmē, ka man vairs nepietiek ar to, ka es protu labi zīmēt stabiņu diagrammas matemātikā. Man ir jāprot no robota šie dati iegūt. Tātad, lai es iegūtu datus no robota, man ir jāprot viņš darbināt. Un tas jau no skolēna prasa absolūti citas prasmes. Bērniem, protams, patīk. Sākumā gāja dažādi, jo roboti arī ir pašiem jāprogrammē. Līdz ar to šeit tiek apgūtas arī nelielas programmēšanas pamatu prasmes. Un tagad jau bērni ir iestrādājušies, un tas viss jau iet stipri ātrāk un stipri vienkāršāk. Patiesībā, nu, mans novērojums ir tāds, ka bērni šīs nodarbības gaida. Un viens no veidiem, kā saprast nākamā posma jauno mācību standartu, kur pamatā ir kompetenču pieeja, ir arī šāda, tāda cita veida darbības mācību procesā, lai bērniem šis mācību process kļūtu aizraujošāks, interesantāks un tiktu apgūti arī mūsdienīgi elementi, jo roboti tās ir mūsdienas. Šie ir pirmie soļi jaunā mācību procesa apguvē, pakāpeniski ieviešot skolās jauno virzienu. Vispirms bija jāsaprot tieši, kā organizēt jauno mācību procesu. Centra sākuma skolas pedagogi digitālā centra darbiniekiem e-pastā nosūtīja mācību materiālus. Tālāk jau šie materiāli tika pielāgoti robotikai un sastādītas mācību stundu tēmas, kā arī pats skolēnu apmācību process. Šobrīd nāk arī dažādi pieteikumi, kur vēlas jau vecāko klašu skolēnus iesaistīt, tad tā jau ir nopietna bioloģija, kur saistīts ar cilvēku anatomiju. Nu, tas prasa vēl lielākus izaicinājumus un vēl sarežģītāku uzdevumu. Grūti ir atbildēt uz šo jautājumu, tāpēc, ka nav zināms, cik liels finansējums, cik liels nodrošinājums šim projektam tālāk, bet ja projekts turpināsies un ja mēs tālāk varēsim tajā piedalīties, es domāju, ka robotikas nodarbības tiks arī atstātas. Varbūt mainīsies klašu grupas, varbūt paplašināsies klašu grupas nevis 5.-6., bet piemēram no 4. Līdz 6. Klasē iespējams. Bet tas ir kopīgs plānošanas darbs ar digitālo centru, jo mēs varam piedāvāt vietu telpas, viņiem jāpiedāvā pasniedzēji, jo mūsu pašu skolotāji šobrīd robotikā nav tik spēcīgi, lai vadītu šīs nodarbības. Tas ir tikai sākums. Ja finansējums tiks iedalīts arī nākamgad, tad šīs nodarbības turpināsies, meklējot iespējas šādā veidā pasniegt plašāku priekšmetu klāstu. Novembrī teātra namā Jūras vārti notika vairāki pasākumi, kur veltīti izcilajam latviešu māksliniekam Jānim Rozentālam. Interesentiem bija iespēja apmeklēt lekciju par mākslinieka daļradi, aplūkot izstādi no Kuldīgas muzeja krājuma un kādas īpašas privāta kolekcijas. Arī dramaturģijas cienītājiem tika piedāvāts, kas aizraujošs – izrāde no Rozentāla. Janis Rozentāls bija kalēja dēls no Saldus puses, kurš izveidojās par ļoti mērtiecīgu un talantīgu cilvēku. Mācījies Pēterburgā glezniecību. Mākslas vēsturnieki Jani Rozentālu atzīst par vispopulārāko un daudzpusīgāko Latvijas klasiķi. Tieši viņam tika veltīta izrāde no Rozentāla – Ventspils teātrnamā Jūras vārti. Izrāde ir patiešām interesanta, jo tā ir viena no izrādēm, kas ir ciklā par latviešu māksliniekiem izciliem, kuras ir tapušas jau, nu, jau sešas, būs vēl septītā. Un šī konkrēti tapa 2016. Gadā, kad Latvijas Nacionālajā muzejā Rīgā bija Rozentāla 150. Dzimšanas dienai veltīta vērienīga izstāde. Pirmā Rozentālam
veltītā izrāde skatītāju vērtējumam nodot Rīgā, vienlaikus ar viņa darbu izstādi. Režisori Paula Pļauniece un dramaturgs Ivo Briedis ar skatuves mākslas palīdzību mēģinājuši 21. Gadsimta Latvijas sabiedrību iepazīstināt ar 19. 20. Gadsimtu mies kultūras dzīves pamatlicējiem. Un šajā ziņā izrāde, protams, ir ļoti noderīga arī jauniem cilvēkiem, tiem, kas iet skolā, tiem, kuri mācās, teiksim, kultūras vēsturi, jo faktiski šo visu izrāžu ciklu, kur ir arī par citiem māksliniekiem, kā piemēram par Kārli Padagu, par Valdemāru Irbīti, par Rudolfu Pinni, tas ir tāds neliels, nu, es teiktu, biogrāfisks varbūt stāsts, kas tev kalpo kā tāds grūtības, ūdienas, lai tu pēc tam varbūt atrastu kādu lielāku un biezāku grāmatu un izlasītu un uzzinātu par šo mākslinieku vēl vairāk. Vēl var paspēt apskatīt arī divas izstādes, kuras izvietotas teātrinamā Jūras vārti. Mazajā zālē Rozentāla gleznas no mākslinieka mazmazdēla Anša Rozentāla privātu kolekcijas. Izstādē ir iekļauti dažādi darbi, tie aptver gan portretu žanru, gan arī ainavu. Ir skatāms arī ļoti liela daļa Rozentāla skices, kas varbūt citkārt nebūtu iespējams apskatīties. Savukārt otrā stāva foajē ir skatāmā Kuldīgas novada krāju, muzeja novada krājuma izstāde, māksla un muzejs, un šajā izstādē ir arī Jaņa Rozentāla darbs, bet blakus tam ir vēl ļoti daudz slaveni latviešu vecmeisteru un ne tikai darbi, tādi, kas, es domāju, komentārs neprasa, par tiem var nākt un priecāties. Piemēram, šeit ir Valdis Kalnrozē, Jānis Jaunsudrabiņš, ko varbūt citu pazīst kā rakstnieku, tāpat arī ir dažādi zīmējumi un plaši pārstāvēt dažādi mākslas žanri. Teātrinamā Jūras vārti, Ventspilnieku un pilsētas viesi var apmeklēt gan dažādas izstādes, koncertus un teātra izrādes. Jau tradicionāli sporta hālai Pārventi norisinājās bērnu futbola turnīrs, kurā piedalījās gan mūsu pašu jaunie talanti, kā arī dalībnieki no Liepājas, Nīcas un Saldus. Turnīrā piedalījās aptuveni 50 dalībnieki vecumā no 6 līdz 10 gadiem. Bērniem un vecākiem jau ļoti patīk. Viņi vēl tikai mācās spēlēt futbolu. Pats galvenais šeit ir nevis rezultāts, bet iemācīt bērniem mīlēt futbolu, lai viņi no šī festivāla varētu gūt prieku. Es ar savu komandu esmu pirmoreiz šogad. Jā. Man ir pirmais gads kā trenerim. Pagājušajā gadā bija arī Liepājnieki ar citu treneri. Un, manuprāt, diezgan labs turnīrs. Tāpēc, ka ir daudz jautrības, te nav nekāds rezultāts, visiem ir balviņas, visi ļoti priecīgi, vecāki arī, manuprāt, ideāli. Futbols pasaulē ir tāds sporta veids numurs viens, un, un galvenais bērniem prieks spēlēt, un galvenais gols vai nav gols, bet viņi spēlē, un ot, reku, priecējas, tas galvenais ir. Futbola turnīrs bija lieliski iespēja jaunajiem sportistiem izmēģināt savus pirmos soļus futbolā. Savas jaunās atvases atbalstīja arī viņu vecāki, kuri ar gandarījumu vēroja turnīru norisi. Savukārt dažās ģimenēs spēlēt futbolu jau ir kļuvusi par tradīciju, kur vecākā brāļa pēdās dodas arī jaunākais bērns. Cik ilgi jau spēlēt futbolu? 2 gadus. Kāpēc jūs spēlēt futbolu? Jo mums patīk ļoti. Ir priecīgs, kad iesat golu. Ilgi jau spēlēt futbolu? 2 dienas. 2 dienas? Nē, 5 sajūta. Tikai 5 dienas, kas spēlēt futbolu un jau turnīrā. Man patīk spēlēt tāpēc, jo futbols ir ļoti labs. Futbolā balvo un var stāvēt vārtos un uzbrukt. Pasākuma laikā valdīja brīva un pozitīva atmosfēra un ik viens dalībnieks bija ieguvis balvas, bet pats galvenais – prieku par iespēju uzspēlēt futbolu un būt kopā ar draugiem. Šovakar es no jums atvados vēl patīkam nedēļas nogali un uz tikšanos atkal pirmdienu.
komunālā pārvalde aicina privātmāju īpašnieks izmantot pašvaldības atbalstu un jau laikus pieteikties smilts un sāls maisījumu saņemšanai. Bez maksas saņemt kaisāmo materiālu var izmantot tie privātmāju īpašnieki, fiziskas personas, kur īpašums robežojas ar ietvi. Pakalpojumu var pieteikt zvanot pa tālruni 636-24-269 darba dienās no 8:00 līdz 5:00 vai arī sūtot e-pastu uz kom.pārvalde@ventspils.lv norādot precīzu adresi. Maisi tiks piegādāti un novietoti pie īpašuma vārtiņiem vai citā iedzīvotāja norādītā vietā. Paredzēts, ka katram īpašumam tiks piegādāti 2 maisi jeb 100 kg smilts un sāls maisījums.